TED studijā piedāvā. Katrai kļūdai ir vārds un uzvārds. Smieties drīkst un smieties vajag. Izbaudi jautru vakaru kopā ar Rudolfa Kugrāna stāvizrādi. Kā to ņem? Viņš tur... Mans dēls nebūs vīvalnieks. 24. septembrī. Kā arī sieviešu stand-up stāvizrādi pavasaris provincē. Some really cool stuff. Es ceru, ka jūs sapratāt, cik situācija ir nopietna. 22. oktobrī. Slēdz iekšā. Shortcut films. Aldis ar tu saimā tikumīgi nerunā. Aldis zina vārdiņus, kolekcionē locekļus. A cik pulkstens? A var jau vīnu vērt vaļā?